notikums, jo mēs tā kā oficiāli atklājam Latvijā kustību Ekipa Notre Dame, kas saucās. Gribu šo te kustību nosaukt par tādu Dievmātes specialitāti. Atbildīgie par mūsu reģionu, jo šie atbildīgie ir no Polijas. Visā pasaulē tagad ir 150 tūkstoši pāru, kas ir iesaistīti šajā kustībā, 8 tūkstoši garīdznieku. Lai šī mūsu specvienība, Dievmātes specvienība, lai viņa iekaro Latviju, iekaro Latvijas ģimenes. Jūsu zīme, dārgie Ekipa Notre Dame locekļi, ir jūsu savstarpējā mīlestība.